kārtīga muzika ir iesijot ar kuņģi un raknām. Muzika jābūt tādai, ka iekšā sāk vibrēt. Es esmu 20. Gadsimta dēls. Tu esi mans dēls. Bet 18 gadus vecs. Tad liksim uz galda kristāla glāzes. Atnes. Pēc kristāla glāzēm es nevaru iet. Kāpēc? Man šodien ir dzimšanas diena. Tieši tāpēc. Kas tad te? Tu jau to zināji. Kur nu esi? Es esmu vienkārši mēms. Nu, tu esi pieaudzis. Visaugstākajā mērā. Vai tu traks? Kāda sagadīšanās? Vakar saņēma braukšanas tiesības. Rekaliktenis spēlējās. Tiesības. Tieši tagad, kad tev katra diena var būt izšķirošā. Kur tad pats? Motocikls. Māri, mīļo, mums vajadzētu izrunāties. Šodien tev gribu dāvināt jaku vien motociklu, kad tiks institūtā. Es šaubos, vai tu vispār esi padomājis par savu turpmāko dzīvi. Tiks institūtā, būs arī motocikls. Tātad motocikls būs kā burkāns ēzelim, ja? Ā, doktor Zemītis. Doktor Bērzai pieņem. Mam, tavs vīrs atnācis. Labdien, Elze. Labdien. Nu, Māri, tagad tu esi pieaudzis un tev ir visas tiesības. Jā, graust burkāns. O, ja man būtu 18. Un kas būtu? Zoltners. Tik tiešām Zoltners. Iedomāju, es izgriezu viņam apendiksu un viņš it kā jau nekas nebūtu, bet vajag tikai vērīgāk ielūkoties. Patiešām kaut kas netverams. Cilvēkam nesasniedzams. Beidzot, tavai istabai būs kaut kas skaists. Jā, tikai kur ņemt naglu? Jādomā, ka pagrabā. Virtuvē nav? Zoltnera cienīgas jau nu ne. Ja vismaz reizes dienā gadās kāds motociklis, kuram es lieku kopā kaulus. Tikko vasara klāt, tās sākas. Interesanti, ko viņi dara, ja nenositās.
Man tāpat bija. Kāds karsa, kamēr noregulēt. Hei! Tas taču Zoltners! Hei! Veči! Tas man ir uzdāvināts. Tas viss esot cilvēkam nesasniedzams un netverams. Ak, dēls! Dēls, tu esi pārmācījies! Pārsmazeņojies! Kas tas par Zoltneru? Viņam izgriezta klazarna. Man te patīk. Tiksim iekšā institūtā, paķersim skuķis un desiņus, atlaidīsim uz šejieni. Tad tu viens te sēdēsi. Mari, es neskādaļ esmu sācis sapņot par tavas mammas klāto pilngadības galvu. Kungi, es esmu jūs ataicinājis šurp, lai paziņotu, ka šis motocikls ir godīgi nozagts. Zēni, es redzu, jūs esat puikas uz goda. Tāds stils. Nu, kas tad notika? Zēni, saprotiet mani pareizi. Vēl nebijam izbraukuši. Bet jāizbrauc. Pienāk ziņa, ka Jūrmalas pastānīta metīsies zem riteņiem. Nemaz, netiksim līdz dzimtsrakstam. Samīlējusies. Jums liekas, tie ir joki, bet man? Nekādi joki, paši esam bijuši jauni. Līga vari, plus tāda jokaina. Ja jūs varētu laist tāpat pa priekšu un pieskatīt. Man ir jāredz, kā izskatās tas vīrs, kura dēļ sieviete grib nāvē iet. Simti kāžinieku, trīs orķestri, visas drēbes jaunajiem atsūtīts no Austrālijas. Jūs arī tiekat ielūgti, tad mums vienreizējais galds. Uznesīs šašlikus, spirta liesmā, blandot, umma! Jubilāri, viss atkarīgs no tevis. Izlūkties mazu interviju. Pavisam netradicionāli jautājumi. Kas pēc jūs domām ir laime? Nu tad vismaz, kas ir mīlestība? Aizveriet taču logu!
Arī šis brīdis ir un paliks skaistākais jūsu dzīvē. Viņai tika teikts, aizveriet logu. Aizveriet taču logu. Viņa saka, zirgs. Nu, tad zirgs ēd zāli un lai taču ēd. Jāuzmanās, lai nesabojājas frizūra. Es teicu, nebāziet vismaz galvu pa logu laukā. Viņa saka, vējš. Nu, zēni. Jārāpes augšā, ko citu? Jā. Tas nav jādara jums. Bez tā plīvura. Nevar reģistrēties. Kāda tad es izskatīšos? Nevar. Ej tu un dari taču kaut ko. Kā uz pleciem? Ko lūdzu? Uz pleciem! Tu nekāps tam pakaļ! Uz pleciem! Piedodiet. Es atvainojos. Droši. Es jums pateicos. Kāpēc jūs nepalīdzējāt? Un jūs? Tev ir jauns motocikls. Pavizini. Tas izskatīsies pēc zakšanas. Nozods. Ko? Bail. Tu nopietni? Jā. Tā. Nu? Jābrauc. Kāpēc viņi nedzenis mums pakaļ? Tāpēc, ka redz, ka tu brauc kā bruņu rupucis. Laid ātrāk! Nu tā, laižam atpakaļ. Ja mēs varētu kādu brīdi nesteigties. Kā tā nesteigties? Pagaidīsim. Vēl ir laiks. Māne! Kur jūs esat paslēpušies? Lai nojau bučojies! Māne! Nesaplēs baltu Austrālijas kleitu! Īstas mīlestības nemaz nav, ir tikai īsta izvirtība. Māre! Es vairs negribu redzēt cilvēkus.
brūti! Šorp, vai jums kā trūkst? Pie brigadierā! Pie brigadierā! Prieks jums! Pie brigadierā! Mūsu farmas jubilejā! Hurā! Mūzika jaunajam pārim! Ausis jaunajam pārim! Dejošanas laikam tālāk netiksim. Man klīt nav sapursījusies. Kā no skatloga? Jā. Atvaino. Paglaug. Galvas pilsētā tagad visi tā preces. Rīgas modes pēdējais kliedziens. Tiešām būt par līgumu un līga vai neviens ārprāts. Visus tev skatās. Labākā Eiropā. Es bez vidējiem, kāz viesiem. Kā jūs Rīgā dabūjāt tik smuks sievas? Kas tev padara? Es pats esmu baigi smuks. Bet man tik smuks negadās. Viss baigi nesmukās. Nu, saki, es neesmu baigi smuks. Kas man vajag? Kā saka, mēs kā kolhoznieki un es kā brigadieris. Smuki jūs nozaksim. Jā. Lai Līga vainis meklē. Labs jau! Stiprsit! Paklausies, ko es tev teidu!
kāpēc tu kaujies? Cik reizes tad var mani zakt? Manas kāzes būtu bijušas tikpat stūgas. Brauksim mājās. Vispār, lai noslīcinātos, te ir par seklu. Skat, kas tie tādi? Burvīgs klusums, ne? Ļoti burvīgs. Tāds tagad valdīs, kamēr šajā miglā sadzīšu benzīnu. Nekas. Ja pārradīšies pārāk ātri, tad mājās sāksies tāda jēzga. Jēzga būs. Bez jēzgas nevarēs iztikt. Jums ir grūti? Ko jūs? Tu tomēr neizskaties sevišķi priecīgs. Kāpēc tu aizlaidies no sava līgavaiņa? Kāpēc? Tu man šausmīgi iepatikies, lūk, kāpēc. Ej, nu ej. Jā, mīlestība no pirmā acu uzmetiena. Apprecēsimies. Jā. Esmu lasījis, ka sakarā ar zinātniski tehnisko revolūciju. Cilvēkiem jūtas arvien vairāk notrūnoties un noplicinoties. Precēšanās. Taču ir briesmīgs idiotisms, ne? No kalna lejā var lai stāpēt bez motora. Kā spoki? Ar troksni nevarējāt? Būs benzīns, būs troksnis. Ko tev? Brūti uz astis? Laikam ar sievas mātes sarāvies jau kāzu vakarā. Kā tad? Neko negrib dot pūrā. Nāc. Un lietu zarināk virsū. Nāc. Vai, kādi mīļi un jauki bērniņi, kā bārniši. Jā, ne tēva, ne mātes, ne draugu. Bet kā tad jūs paši sauc? Māris. Ak, tā. Bet viņa... Inese. Inese. Vai. Nekā jau mums nav ko galdā likt. No kauna tīri vai zemē jālien. Nu, lūktu. Tā vēl nav gadījies, ka šī būtu kādu ciemiņu badā nomērdējusi.
Vēl garšīgāk nekā kāzās. Vai jums ir tik jauki? Laikam visu mūžu kopā nodzīvojāt. Kā dzīvoja, tā dzīvoja. Visi bērni pilsētā. Visi izskoloti. Laikam jau ļoti mīlējāt viens otru, kad apprecējāties. Kas tādus īkumus vai es varu atcerēties? Ja esat aizmirsuši? Kur nu aizmirsīsi? Man bija iekrāts 100 rubļi. Šajā kal bija govi. Tik vien? Nekas liels jau nebija. Un kas tā bija par govi? Govi kā govi. Un kā tad jūs saskatījāties? Mīlestība no pirmā acusmetī. Jā, šausmīgi mīlam viens otru. Mēs viens bez otra dzīvot nevaram. Kā viņa mani ierauga tā ap kaklu? Mēs jums neliekamies tādi jocīgi. Vai tā kļāva bez jocīgiem ziediem būs īsta kļāva? Mēs taču esam kāzās. Rūgts! Patiešām rūgts! Vecākiem jārāda priekšzīme. Kaut arī tā gove laikam bija ālava. Jaunajiem tā lieta jāierāda. Gudulais! Tu tā kā esi aizvirsis bučoties. Nu! Vecs cilvēks ir kā ķilka, jo ilgāk stāv, jo garšīgāks. Jaunības rakumā to nemaz nepamana. Cilvēks nevar dzīvot bez divām lietām – ēšanas un gulēšanas. Šitai klētiņā mēs guldām tikai jaunos. Mani dēli šeit ir uztaisījuši visus mazdēlus. Es jau palieku cirvi zem pēļa un gatavs. Te neviens netraucē. Var čubināties līdz pusdienām. Jau mīksta. Divus pēlīšus paklāju. Paldies. Gan jau mēs kaut kā... Vai nu pirmā reize, gan jau paši sapratīsim. Nu tad ar labu nakti. Meiti, mīli nu viņu. Un esi laimīga. Bet tu man skaties, neapvaino. Zini, ka sieva vienmēr ir jāžēlo. Ģērbi, mēs tik nostunējam gultā. Vai jūs nevarat pagaidīt ārpusē, kamēr es sakārtošos?
Bet tā ir Alīste. Tad durvīs, bet ar muguru pret mani. Cik ilgi? Ilgi. Taisies skaldīt malku? Ah. Tātad dēla mums nebūs. Jums es uztaisīju guļvietu tur. Viens pēles man, otrs tev. Saga arī tev ir. Diez vai es tā varēšu aizmigt. Man nav cirvja, ko ņemt blakus. Kurš nopūtīs sveces? Kurš pēdējais aizmigs? Kurš aizmigs pirmais? Tas, kuram nospēlties. Tu vari iedomāties divitējo. Un tu pēkšņi grib viņiem izjaukt. Tā tev kļūst par sirds lietu. Kad es izjaukus, tad jūties laimīga. Ja neredzi zaudētāju, neitīsies uzvarētāju. Es sapratu. Man nebija govs un viņam 100 rubļu. Man ir jauns motocikls un tev ir smuka klaita. Vienam sāka kutēt kāju pēdas un viņš iedomājās, ka tā ir mīlestība. Kurš nopūtīs sveces? Kurš pēdējais aizmigs. Es laikam nevarēšu aizmigt, ja neuzzināšu, kas tu tāda esi. Es zinu tikai to, ka tev sauc par Inesu un to, ka šodien... Bērnībā es šausmīgi daudz par sevi stāstīju. Suņiem, kaķiem, lelēm. Tikai pieaugušajiem ne. Ja es kaut ko stāstīju, tad viņi smējās. Es nesmiešos. Mana vecā māte teica tā. Neviena meita nedrīkst iziet pie vīra. Pirms nav redzējusi 100 baltus sirgus. Tik daudz. Uz bildītēm. Kino. Īstenībā. Tas vairs nav iespējams. Viss ir iespējams. Ja trūkst kaut viena, tad nav vairs nekā. Bet kāpēc tev to stāstu? Ir taču jāsaprot arī bez vārdiem. Tik līdz sāc runāt, gribu būt labāks vai sliktāks nekā patiesībā esi. Es zinu tikai to, ka tu esi Māris un tev ir motocikls. Tāds skuķi kā tev es vēl neesmu sastapis. Tu esi tāda neizprotama. Kā no citas planētas. Kas es esmu? Bet kas tu esi? Tu jau kur?
Labrīt. Labrīt. Govi, apsēji. Tu vēl neesi aizbraucis. Govi, apsēji. Nopērts cukuru, ko likt pie kafijas. Varbūt tortes dod. Pasaki, ka mums ir ciemiņi un lai dod visu to labāko. Govi, apsēji. Tāds kā ķēks. Es tev jautāju par govi. Govi, apsēdi. Ko te vajag no tās govis? No dūs, kas dūs. Tāpat vienu uzprasīju. Jārunā jau kaut kas ir. Agrāk, ja tev nepajautāju par govi, tu visu dienu biji sapūtusies. Mums arī jābrauc. Bet brokastis? Daktere Bērzai nevar. Viņa ir operācijā. Jūsu dēls. Māra, kur tu esi? Tu esi mājās. Tu tūlīt brauc mājās. Es tev pirmo reizi mūžā nopēršu. Un motociklu atņemšu un pārdošu. Kur tad viņš ir? Viņš esot dzīvs. Jā, jā, jā! Esmu dzīva! Tas ķēms vēl grib precēties? Triec taču viņu beidzot ratā! Viņa pati nolika klausuli. Jūs vairāk nerunāsiet? Man pietiek. Sakiet, ka es vairs šeit neesmu. Jūs mīti šeit vairs nav. Ja viņa ir aizgājusi, kā es to varu zināt uz kurieni? Visu mūžu es esmu cenusies audzināt savus vecākus, bet visviltīgi. Es esmu brīvs cilvēks, pilngadīga. Es varu neprecēties, ja es to negribu. Es varu darīt visu, ko vēlos. Cienījamie, kaut arī jūs šeit neesat. Jums vēl jāpiemaksā 33 kapēciņas. Vēl 30. Tūlīt. Hei, baltais cilvēk ar motociklu! Cilvēks cilvēkam draugs, biedris un brālis! Tas nevar būt! Ir! Šeit tev kvarts un atnes pāris sniknos! Priekšē tātad aizlīdz bunici mani apkalpot. Tūzens, nu ir ziepes! Čau, Bogdan! Godovārds, pak, izsatīšu. Izdzer tikai mazu gratīti. Ar vienu draugu mazu gratīti, ar otru draugu mazu gratīti. Sveiksimnici! Mierīgi, mierīgi sēdies no mašīnu. Mierīgi, mierīgi. Čau! Vakar mani pameta sieva. Aizvedet mani vispār pie bērniem. Thank you.
Finis. Es jāsaprotu bez vārdiem. Ines, šajā kolosālajā dienā es tevi vedu pie šī altāra. Moci, vai tu vēlies šo dāmu ņemt uz savu aizmugurējās sēdekļu un vest līdz pasaules malai? Ja tu to patiešām vēlies... Cik viņam ir zirgspēku? Šitam? Skaitais grāds Fedriks un bezgala daļā vienkārtona augamieša Margareta apmetās uz dzīvi. Ko ēst viņiem nebija, viņi pārtika tikai no ogām un no sēniem, ko salasīja mežā, un no mīlestības. Tā viņi šeit nomira vada pilnā nāvē, jo grāfa tēvs savu dēlu bija padzinis, un arī Margaretas vecāki savu meitu bija padzinuši, jo tajos laikos meitenēm vēl neklājās dzīvot kopā ar nepielaulātiem vīriešiem. Tieši šeit atrada viņu kaulus. Divi skeleti gulēja apskaušies. Viņu skeleti bija kā dzīves apliecinājums tam, ka tajos drūmajos, netaisnībos laikos cilvēki ilgojas pēc taisnības un mīlestības. Cik viņi abi ir smukiņi. Jā. Pastāstiet vēl kaut ko par viņiem. Nu, Frederiks bija vīrietis, Margareta bija sieviete. Vīrietis ir vīrietis, sieviete ir sieviete. Viņi mūžīgi cenšas viens otru papildināt. Nu, to sauc par mīlestību. Nu, viss.
mēs ēdīsim. Kas es par Māri? Frederiks. Un tu, Margareta. Un es tevi saprotu bez vārdiem. Frederik, nekā tu nesaproti. Tu saki, es gribu ēst apelsīnus. Nē, rudenī mežā būs visādi zogas. Pagaidīsim līdz rudenim. Pārdosim mucu un dzīvosim zarbūdā. Būs kolosāli. Ei, jūs! Nāciet šurp! Ei, tas ir jūsu mocekļi? Mūsu. Ja visi tā brauks, tad te nekas neaugs. Mēs neesam visi, mēs esam Frederiks un Margareta. Kas, kas? Un vispār mēs ne ar vienu nerunājam. Atkal Zoltners. Kaut kas traks. Tas viss ir sasniedzams un satverams. Kas? Viss. Vai šausmas kādas izskatos? Kleita ir sīka vienība. Dulēs, kas būs bez kleitas? Margareta bez kleitas? Vēl tik nostanējām mazgāt. Nav jau ziepju. Margareta!
kur tu to visu dabūji? Akā, dāvīgi smaga kanna. Saiks karējās uz sēdus. Mums taču vajag zem kā gulēt. Tur neviena nebija mājās. Pats suņi ne. Taisni brīnums, kā viņas tur neviens neapzog. Tev baili nebija? Es skrēju. Bet mēs taču nolēmām saprasties bez vārdiem. Tu saprati, ko es teicu? Jā. Un ko es teicu? Jāpadomā. Es teicu, diez vai mēs papildinām viens otru. Citi papildina mūsu. Ines. Un vēl es teicu... Vairāk tu nekā neteici. Un vēl es teicu, ir jābūt visam. Ja es uz mazāko brīdi varu iedomāties, ka tu man neesi vajadzīgs, tad tu man neesi vajadzīgs. Un ko vēl es teicu? Vēl tu teici? Par 100 baltiem zirgiem? Jā. Inese, ja tu zinātu, cik es šausmīgi gribētu uzzināt visu par sevi un par tevi, izrādās, ka es nekā nezinu. Es zinu tikai to, ka mēs nedrīkstam šķirties. Tu jau guli? Inese, tu dzirdi? Tu dzirdi? Ei, Ele, es smejos par tevi. Nolādu tevi, aizmirstu tevi. Tu dzirdi? Vēl vasara nav beigusies un man vēl ir motocikls. Kas tad mums vēl ir vajadzīgs? Es taču vairs nevarēšu dzīvot, kā dzīvojis.
Un ja nekad tevi vairs neatradīšu, tad tu man esi nolādējusi. Visu mūžu, to labāko, godīgāko un cēlāko saukt tavā vārdā. Salīdzināt tikai ar tevi. Tu dzirdi? Tu dzirdi?